Tagad mēs klausīsimies stāstu arī no sievietes par anti-age koncepciju. Manuprāt, anti-age interesē visus, kurus neinteresē, teiksim, jaunība un jaunības noslēpumi. Kurus neinteresē, visus interesē. Arī vīriešus interesē? Protams. Raiti neinteresē, jā, viņš jau ir atradis šo noslēpumu, droši vien, tāpēc tik mierīgi sēž. Jā, un es uz šīs skatuves, Coral Story skatuves, aicināšu dāmu, kura man, kad pirmo reizi piezvanīja, es uzreiz sapratu, ka viņa ir mūsējais cilvēks. Jo viņa tik sajūzmināti stāstīja savus rezultātus, viņa runāja to, un es jau redzēju, kā viņa būs arī tālāk darbosies kā trenere. Es nezinu, kā es to visu sajūtu, bet vienkārši tas ir cilvēks, kurš ierakstījās šeit vienkārši ar visām četrām. Un jau no pirmās manas telefona sarunas man bija skaidrs, ka mēs tik ātri nešķirsimies. Vineta Vanagā! Vai pamanījāt, ka šeit tik daudz cilvēku, kad viņi stāsta par sevi, min savu vecumu? Pamanījāt? Un ir sevišķi sievietes. Jo parasti ir tā sievieta, jo tos gadus neprasa. Vai ne? Bet šeit, Korāļu klubā, mēs vienmēr runājam par saviem gadiem, jo tas ir tāds kā mūsu gods un lepnums, jo pateicoties tieši kompānijai Coral Club, kurā mēs esam, mēs izskatāmies tā, kā mēs izskatāmies. Un vienmēr Korāļu sievietes saņem komplimentus. Ka jums ir tik skaistas sievietes. Vai ne? Aplausi mums! Un man tagad ir jāstāst par laiku, kur es īsti negribu atcerēties, patiesību sakot. Jo līdz 40 gadu vecumam, tā, ka man bija 38, 39, es jūtos tik labi savā dzīvē, ka nekad nebiju jūtusies un izskatījusies. Vienkārši, nu, ļoti labi, es, man likās, ka tā būs visu dzīvi. Bet, diemžēl, pienāca gadi 40 un viss sāka ļoti strauji mainīties. Un sāka parādīties dažādas kaitītas, un tas man ļoti nepatika. Un aizvien vairāk, un es jau sāku iet pie ārstiem, es apmeklēju arī dziedniekus, stādāju pati ar dažādām garīgām praksēm, un visu, ko es zināju, es liku lietā. Bet, diemžēl, mans fiziskais ķermenis teica, Vineta, nav. Kas tad man bija? Man bija sāpošas locītās, es gāju uz jogu, un viņas man reāli sāpēja. Ikdienā nē, bet tad, kad jāstāv jogā asanā, tu vienkārši jūt, ka tu nevar nostāvēt. Man bija osteohondroze. Osteohondroze tāda, ka man bija diklofenaks somiņā, jo bez viņa es vienkārši, jo tad, kad es biju karaļos, veselu gadu neņēmu ārā, jo man bija bail, ka man kādu brīdi atkal nenoklemē kaklu tā, ka līdz ģībienam. Man 3 gadus bija alerģija uz zirgputekšņiem, kuram ir bijis sienatruts, viņš zinās, cik tas ir ļoti diskomfortabls stāvulis, ka tu ej un vienkārši tev gāžās, jā, nu, deguns tek, asaras tek, un man sāka augt miomas. 8 gadus es meklēju jautājumus, kāpēc ar mani tā notiek, jo es dzīvoju tik veselīgu dzīvesveidu. Atbildes man nenāca. Un pats pēdējais punkts bija 2017. Gads, decembris. Tas, laikam, man ir tāds ļoti smags periods manā dzīvē, kad man tika veikta operācija. Un paturpinot Ievas stāstu, man tika izoperēta dzemde. Un man kā sievietē, protams, tas nebija viegli. Tas bija tāds ļoti liels kritums manā dzīvē. Un tāda piedzelšanās un sapratne tā vienēt, a, kas būs tālāk? Kas būs tālāk? Ārsti tikai ņem un griež nost, viņi gaida 8 gadus tevi vēro. Saka, ka tā vecumā tas ir normāli, arī es šos vārdus dzirdēju. Mani viņi nepārliecina. Un pēc operācijas man pateica, Vineta, tev ir katru gadu jāpārbaudās, jo tavā dzemdes kaklā ir sliktās šūnas.
Nu, lūk, un ko vēl sieviete izdzirdot, var domāt gaišas domas, ja tu jau nezini, ir izcinājumi tam visam. Ārsti jau to nedod. Viņi, nu, tikai vārdu vērojumu saka. Nu, lūk, un paldies Dievam, kad manas sarunas ar debesīm tika uzklausītas, jo tās bija ilgas, tās bija 8 gadu garumā. Un pēc pusgada pēc operācijas es satiku kororu klubu. Un ļoti strauji viss sāka mainīties. Pirmā gada laikā, principā, visas šīs lietas, ko es jums nosaucu, visas aizgāja. Tagad man rudenī būs 55, man nav ne osteokondros, ne locītās sāka. Ne sienadrudas nav, pēc gada viņa vairs nebija. Un es saprotu, ka papildus tam man ir atnākusi jauns dzīvesveids, man ir notarpošanos ar kas piepilda manu dzīvi, un man vairs nav bail no saviem gadiem. Jo kādreiz es domāju, Vineta, kas būs tālāk? Kas būs, kad tu vairs nespēsi iet uz darbu, ka tev veselība nebūs? Ja viņa jau no 40 pāri gados, kas ir tālāk tevi sagaida? Un tagad ir tā labā sajūta, ka tu zini, ko darīt, jo gadi nebiedē. Un es palūpšu uzlikt slaidu. Nu, lūk, un kādreiz es domāju par savu dzīvi šādi. Vat tas ir tas, kas sagaida ļoti daudz sievietes, kuras mēs arī redzam. Es meklēju viņus internetā un es redzu, jā, paskatieties uz to skatienu. Tas ir skats nekurienē. Tā ir eksistence. Un, diemžēl, tas ir tas, kas ir lielākai daļai sieviešu, jo kamēr tu strādā, tu esi enerģijas, tavā spēka pietiek, viss tikai ir labi. Un tad pienāk veselības problēmas, un tad sāk veidoties šis. Un ir otra dzīve. Un tā ir dzīve, kur izvēlos es, un es domāju, jebkura sieviete šeit un vīrietis arī to ir izvēlējušies. Un tā ir pavisam savādāk. Paskatieties, kāds skatiens ir šeit, un kāds ir tur tam sievietēm. Un šeit ir tas... Te ir iespēja. Te var mācīties katru dienu. Te var ceļot. Te var būt ar saviem draugiem kopā. Un tā ir dzīvošana uz pilnu klapi. Un vēl viens mans tāds rezultāts, ko es neminēju, man tagad ir nagi. Par nagiem runājot, līdz 48 gadu vecumam man bija šķeļoši, lūkstoši plāni. Viss, kas ar nagiem varēja notikt, man bija tādi nagi, man pat gēls neturējās. Lūk, man tagad viņi ir, un ar visu gēlu, un viss turās, un es tiešām esmu ārkārtīgi priecīga par to, kad atnāca manā dzīvē koralmaina ūdens, kur es tagad lietoju, jo es ūdeni kādreiz nedzēru, man likās, ka nu, priekš kam tas ūdens ir vajadzīgs, līdz ar to āda paliek smukāka, un pavisam nesen pamēģināju jauno mūsu tripeptīdu kolagēnu, un visas meitenes, es ticu, visas, kas dzēr, saņem ātri komplimentus. Pacelit rokas, kuras ir saņēmuši šo komplimentus. Ir, jā. Tā kā šie produkti tiešām strādā, un mums ikvienai sievietei ir iespēja šeit novecot skaisti. Ne jau par tām grumbiņām tur ir stāsts, bet par to iekšējo stāvokli, kad tu skaties uz sevi spoguli, un tu sev patīk. Es novēlu jums katram patikt tā, lai līdz matu galiņiem pārskrien tirpiņas, ka gribas dzīvot uz pilnu klapi. Paldies!